Uz visiem kokiem mežā jaunsguļ sniegs un skaņas mīkstas, it kā sniegu appēlušās veļas. Nu sila rūķīšiem būs gan ko pikoties. Rau, rau, kur tie izpaegļiem jau ceļas. Olekt gari vīriņi. Sprīdi gari uzači. Baltu tāšu micītes. Brūnu sūnu biksītes. Divi pulkos stājas. Ir pa gaisu kājas. Sniegavāli veļas. Skanšu vaļņi ceļas. Ņāc bumbas tvirtas. Plīmo matu cirtas. Klaigas un brēka. Ņēmas cik spēka. Kā vaigā zied tvīksme. Kāds prieks, kāda līksme. Hallo, heidā, bravo, urā! Ir rupja balss no meža malas sauc, tas tak par daudz. Vai tā jūs manim kāršat spilviņas un tinat tāstiņas un gaiņājat no mājām žagatas? Tik blēņas jums un niekošanās rūp, līt uz lāču purvu lasīt lāčsūnas. To dzirdot pikotājies skrien un klūp, kur kurais patapdams, cits paigļ pudurā, cits koka dobumā, cits rudzrugāju rudens aparā. Un lielās zaļās acis bolīdams, un teterkāpostus tiem visiem solīdams, lien meža vecis, atkal meža biezumā. Un atkal tukšs, un kluss ir klajumā. Tik iztraucēts no trača negantā, pa lauku laukiem zaķis aizlinkā.